Deputāts vienīgais solījums šodien Saeimas namā izskanēja krietni vairāk nekā tikai 100 reižu. Solītai Āboltiņai, kas vadīja Saeimas sēdi gluži kā stingrai skolotājai, nācās daudziem deputātiem aizrādīt par kļūdām un neprecizitātēm, dodot svinīgo solījumu, kura tekstu nosaka Satversme. Tikai viens deputāts svinīgo solījumu nodeklamēja no galvas, bet vienam to nācās atkārtot pat 7 reizes. Vienīgā atkāpe, kas pieļaujam deputāta svinīgajā solījumā, ir vārda zvērēt vietā teikt svinīgi soli. Taču deputāti šodien Satversmē ierakstīto solījumu locīja dažādi. Neskatoties uz to, ka solījuma teksts bija uzrakstīts priekšā, daudzi uztraukumā jauca un izlaida atsevišķus vārdus. Es apņemos ievērot Satversmē un likumus. Latvijas Satversmē, jūs izlaidāt vārdu, jums ir jādod svinīgais solījums vēlreiz. Jūs izlaidāt vārdu Latviju. Neveicās arī deputātam Kārlim Seržantam, kurš tikai ar trešo piegājienu nolasīja pareizu solījumu tekstu, izraisot sēdes vadītājas smiekus. Zvēru būt uzticīgs Latvijai, stiprinātās suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti, savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās sirdsapziņas. Vai pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas Satversmi un likumus. Paldies! Divi tautas kalpi no Saeimas tribīnas vēlējās apliecināt savu latgalisko izcelsmi. Es apsajamos ievērot Latvijas Satversmi un likumus. Paldies, Iņaiņa kungs, bet es aicinu jūs to cienīgo solījumu vēlreiz valsts valodā. Saciešu senajā atgalis latviešu valodā. Es, Juris Viļums, uzaimot Saeimas deputāta pienākumus Latvijas tautas priekšā zvierēju. Vienīgais deputāts, kurš solījumu pārliecinoši nodeklamēja no galvas, bija Valērijs Agešins no Saskaņas centra. Viņam līdzināties centās partijas biedrs Ivars Zariņš, taču nesekmīgi. Viņam savu solījumu nācās teikt pat 6 reizes un izpelnīties bargu aizrādījumu no sēdes vadītājas. Arī šoreiz bija neprecīzi. Tas, lai vairāk nebūtu jāmācās. Nē, jūs neesat nodevis svinīgo solījumu. Svinīgais solījums ir jānolasa tādā veidā, kā viņš ir ierakstīts Satversmē. Es jūs lūdzu nolasīt svinīgo solījumu. Es apņemos ievērot Latvijas Satversmi un likumus. Paldies.